Re, viss ēters ir te. Es ieskrāpēju sev Stokholmā un tev piedevu par visām tavām Ņujorkām, jo kaut kādā vīzē esmu ieķēries savā Parīzē. Jaunākajā dzejas izlasē rakstnieks Juris Krombergs lieliem soļiem pārskrien pāri gandrīz 50 gadu ilgajam daļradas posmam. Sākot no trimdas perioda dzejoļiem un noslēdzot ar tiem, kas tapuši pēdējā laikā. Tieši laiks ir viņa darbu galvenais varonis. Pirmais varbūt ir tas, ka tie trimdas laiks, kas bija tā kā, kā es rakstīju vienā vietā, ka trimda, tas ir tā kā uzgaidāmā telpa slimnīcā dēvēta brīvība. Otrs moments ir, ka mans tēvs vienmēr interesējās par astronomijas jautājumiem. Un mēs daudz par to bērnībā viņš man to stāstīja. Un viņa gleznās arī ir laika tēma. Ej tu galīgi Londonā! Kā tev nav kauna ziemas laikā Buenos Airēt pa manām Bankokām? Kas te būs tas Jeruzalēmējs par manām Vašingtonām ideju? Iedzersim labā glāzi vīnes, un viss būs atkal karakas. Tik netbilisini acis, tik nairobīgi. Juris Krombergs ir pazīstams arī mazajiem lasītājiem, un arī pie viņiem ir nonākusi dzejnieka jaunākā grāmata. Tā arī ir par laiku, tikai bez biksēm. Kas ir laiks, kā mēs uztveram laiku, un arī par kosmosu iesākumu. Un man te ir, ka laikam uznāca šķavas, un tas ir tas Big Bang. Un vienkārši tādā rotaļīgā veidā introducēt šos jautājumus bērniem. Un arī te mani ko daži filozofi ir izteikušies par laiku un tā. Laika bikses ir otrais Kromberga dzejas krājums bērniem. Tāpat kā iepriekšējo mākoņu grāmatu, arī šo ir ilustrējusi māksliniece Aneta Melece. Dažreiz redzu ūdens pilienu pie ozola lapas. Nekustīgs tas mirds, līdz pēkšņi krīt. Tā arī laiks, it kā nekustīgs stāv uz vietas, tad pēkšņi kā bulta ātrāks par boltu. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.